Šorīt mēs stāstīsim par kādu festivālu, kurš nevis turpina tradīciju, kā mums te ļoti daudz dažādi ir bijuši jau, bet tikai tādu aizsāk. Proti Latvijas dabas fonds aicienos pirmo pļavas festivālu. Tas notiks rīt Rīgā visu dienas garumā Mazjumpravas muižas teritorijā. Festivāls ir veltīts Latvijas vērtīgajām, bet izzūdošajām dzīvotnēm, dabiskajām pļavām. Tajā norisināsies gan praktiskas un izglītojošas aktivitātes, gan arī tirdziņš un mūziķis Keitijas Bārbalas koncerts. Un pie mums studijā Keitija un arī Latvijas dabas fonda botāniķa Rūta Sniedze Kretālova. Jā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums! Labrīt! Rūta, kāpēc pļavām jāpievēršas? Es saprotu, dabas fonds dažādās citās iniciatīvās to jau dara, bet nu, tagad vēl ar tādu papildu artilēriju, ja, festivāla formātā. Tieši tā, jo Latvijas dabas fonds ir ilgstoši īstenojis dažādas pļauju atjaunošanas pasākumus. Un šajā te pļauju festivālā mēs vēlamies arī vērsties pie plašākas sabiedrības, stāstot gan par pļauju nozīmi, par to, kas tad tās vispār ir, tās dabiskās pļavas, kas tur aug, kas tur dzīvo, kā mēs varam iegūt produktus šajās te dabiskajās pļavās un kā mēs varam arī spēlēties pļavās. Bet mums maz to dabisko pļavu. Es saprotu, ka dabas koncerts zēle pirms kādu laiku arī šo jautājumu, cik atceros, bija aktualizējusi. Tas jau bija jau vairākus gadus. Jā, tātad dabas skaitīšana ir Latvijā beigusies un jaunākie dati liecina par to, ka mums dabiskās pļavas ir 0,9% no Latvijas teritorijas aizņem. Pirms 100 gadiem tie bija 30%. Tātad ļoti, ļoti krass šo te dabisko pļavu samazinājums. Ir cilvēku darbības rezultātā? Tur ir vairāk iemesli. Lielākais iemesls noteikti ir tas saimniekošanas veida maiņa. Mēs vairs neizmantojam zirgus, mums vairs nevajag tik daudz lopus. Tāda industrializācija, cilvēki ir pārvākušies no laukiem uz pilsētām. Tā kā šis viss kopā ir akumulējies tajā apstāklī, ka mums tiešām pļavas ir kļūšas par izjūdošu vērtību. Ar ko draud dabisko pļavu pazaudēšanu? Dabiskās pļavas Latvijā ir sugām visbagātākās ekosistēmas. Tur ir daudz, daudz vairāk augu sugu, kukaiņu sugu, nekā, piemēram, citos biotopos mežos vai purvos, kas arī, protams, ir ļoti nozīmīgas dabiskās ekosistēmas, bet pļavas ir tāds tiešām piesātināts ar sugām, kas citos biotopos nemaz nevar izdzīvot. Un kas vēl ir būtiski, ka pļavas ir ilgstoši veidojušās tieši cilvēka tādas ekstensīvas saimniekošanas rezultātā. Tātad pļavām vajag cilvēku, un īsnībā arī cilvēkam vajag to pļavu, jo tāpēc, kad izūdot dabas daudzveidībai, tas apdraud arī mūsu pašu tādu labbūtību. Jā, starp citu, nesen lasīju, bija stāsts no vienas Anglijas mazpilsētas, kur pašvaldība ļoti intensīvi strādāja uz to, lai atjaunotu tieši dabiskās pļavas un visas dzīvotnes tamlīdzīgi, bet rezultātā pēc tam iedzīvotāji bija sašutuši, jo odi sāk traucēt, mušas daudz lido. Kā atrast to ideālo vidusceļu starp dabas saglabāšanu, bet tomēr cilvēki arī savas ērtības grib. Komforts, pie kā esam pieraduši. Jau, jā, tas ir tāds ļoti plašs jautājums, kā atrast to līdzsvaru, bet skaidrs ir tas, ka cilvēks vienkārši ir, mēs esam dzīvojuši līdzās pļavām tūkstošu gadiem, un tātad īstenībā arī tie paši odi vai kāda cita tur radība, kas ir saistīta, kas īstenībā odi nav jau saistīta ar pļavām, bet tas ir normāli īstenībā līdzās pastāvēšana. Mēs zinām, piemēram, par alerģijām, kas mums palielinās un dažādas citādākas slimības. No jautājums, kurš bija pirms tam un kurš ir vecāks vai cilvēks vai pļavas. Bet festivāla kontekstā, ko jūs esat nolēmuši aktualizēt? Tas būs izzinošas darbnīcas, tas būs, es varbūt, mūsu kolēģis arī Toms Brits, ja vēl tieši lekciju arī sniegs par laiku. Tieši tā. Tātad pļavas šeit tiks aplūkot tiešām daudzveidīgos aspektos. Ar pētniekiem mēs iepazīsim viņas daudzveidību, bet kas ir būtiski šajās meistarklasēs, būs iespēja arī iepazīt tos praktiskos veidus, kā mēs varam palīdzēt pļavai ikdienā, pat varbūt savā piemājas dārza platībā, ja, kā mēs varam ievākt savvaļas augu sēklas, kā mēs varam uztaisīt pareizes kukaiņu mājas, lai būtu mūsu apputeksinētāji. Var cekot daudz vērtīgas informācijas, bet Keitija vēl gribēja pajautāt, jūsuprāt, mūzikas nozīme, saslēdzoties cilvēkam ar dabu un arī otrādāk?
Nu, mēs jau visi tomēr esam dabas bērniņi dienas beigās. Un, kā saka, pļavas ir skaistas, kukaiņi ir skaisti, un arī mēs cilvēki esam skaisti. Un, man liekas, mūziķi jau arī to nest ar savām dziesmām un mūziku, un tad, man liekas, tas ir ideāls noslēgums. Vesels koncerts būs, es varu jums arī. Jā, koncerts beigās. Un neliela ieskaņa arī šorīt? Jā. Vērts jums? Dziesma ceļumā lapas. Tikai tā.